Pašvaldības aģentūras Ogres komunikācijas apsaimniekotajā bijušajā Ogres dzīvnieku patversmes ēkā šobrīd izmitināta ukraiņu ģimene, mamma ar meitu un 12 suņiem, kas atvesti no kara postītās Ukrainas. Добирались с приключениями, конечно. Первое, это, не знаю, знают ли все или не знают, в Украине можно было взять только 20 литров топлива. У нас было две машины. И ты не на каждой заправке можешь заправиться, потому что не было заправок там. То есть на 5 неработающих была где-то одна работающая. Плюс уже был введен комендантский час на тот момент, и ночью ты не можешь перемещаться. Все заправки открываются утром по 3 часа очереди. Так собак мы гуляли дважды в день, кормили дважды в день. Останавливались, конечно, очень быстро, потому что и в полях было достаточно опасно останавливаться, ну и вообще было просто страшно. И этот вариант просто самый замечательный для нас, потому что у всех собак теперь есть вольеры, мы живем в лесу, собаки гуляют сколько хотят, есть уличные вольеры. То есть они не ограничены, они не сидят где-то там в клетках или в тесных помещениях. Они отмокушись из Латвии, но Запорожье. Ir vedušas, viņām Zaporožē ir piederējis suņaudzētavu un sugas suņaudzētavu, un viņas mēģinājuši glābt šos suņus, bet nu, izdevies pārvest ir tātad 12 šie sugas suņi. Jau 2 gadus dzīvnieku patvērs mokrē nedarbojas. Tomēr, kā norāda Arturs Robežnieks, šajā gadījumā telpas bija atbilstošākās, lai varētu palīdzēt Ukrainas bēgļiem. Viņa bija daudz maz tādā stāvoklī šī patversme, kad tur arī var dzīvot. 2 dienu laikā mēs pielāgojām šīs telpas arī, lai varētu dzīvot šīs divas sievietes. Un, savukārt suņiem jau šie voljēri bija saglabāti un suņi tur ļoti labi jūtās. Īsti nav zināms, cik ilgi turpināsies šis karš Ukrainā. Līdz ar to ir grūti prognozēt, nu, cik ilgi, bet katrā ziņā tiekoties ar viņām, sazvanoties ar viņām, viņas ir ļoti apmierināts, jo nu, faktiski tie ir tuvi ideāliem apstākļiem gan viņām, gan dzīvniekiem, jo viņi dzīvo blakus un spēj uzraudzīt un tā tālāk. Tomēr iedzīvotāju vidū aktuāls ir jautājums, kāpēc pirms aptuveni 2 gadiem dzīvnieku patvērs mogrē darbu pārtraucu un vai plānots to atjaunot. Viens no iemesliem ir, protams, ka viņi neatbilst tādām mūsdienu prasībām, ja, jo šī patversme ir pielāgota no savā laikā. Nu, tas jau ir daudz gadus atpakaļ, šī bija privāta māja un viņa tika pielāgota dzīvnieku patversmei, bet nu, ja tā skatās pēc mūsdienu prasībām, nu, īsti viņi neatbild. Un līdz ar to mums nācās slēgt līgumu ar ārpakalpojumu. Kam atbilst mūsdienu prasībām. Nu, nākotnē skatoties, ir doma tomēr atjaunot, bet ne šī vietā, tur, kur ir šī dzīvnieku patvērsme, jo tur ir ierobežots iespējas, tur ir blakus dzīvojamās mājas, un tātad no patvērsmes tomēr nāk troksnes suņi reji. Šobrīd dzīvnieku patvērsmes pakalpojumu pašvaldībai nodrošina ārpakalpojumu sniedzējs. Arturs Robežnieks aicina mājdzīvnieku īpašniekus būt atbildīgiem un tos reģistrēt, jo tas var palīdzēt gadījumos, ja dzīvnieks nomaldās. Piemēram, par suņiem, nu, ir klaiņojuši suns, tad, protams, zvana pašvaldības policijai. Pašvaldības policija arī ir speciāli ierīce, ar ko nolasīt šos čipus. Līdz ko viņi nolasa šo čipu sunim, viņiem parādās adrese, telefons un viņi sazvana īpašnieku. Un šī gadījumā tas dzīvnieks netiek nogodāts šī dzīvnieku patversmē. Jo, ja viņš tiks nogādāts tur, tad dzīvnieku patversmē būs jāmaksā par šo pakalpojumu, par suņa nogādāšanu un uzturēšanu patversmē. Parasti līdz tam nenonāk, jo ir sevišķi tie suņi, kas ir reģistrēti, kas ir čipoti, viņiem tiek sazvanīti īpašnieki, kuri ir priecīgi, ka viņi var atbraukt pakaļ un viņi dzīvnieks ir atrasts.